Re, viss ēters ir te! Bet par igadēju tradīciju jau kļuvusi Ziemassvētku egle, kas augusi Latvijas mežos, bet pirms svētkiem ceļo uz Lielbritāniju, lai greznotu valsts ārlietu ministriju. Taču šogad pirms egles svinīgās iedegšanas Lielbritānijas ārlietu dienesta oficiālajā rezidencē Lancasternamā Londonā tika parakstīta abu valstu sadarbības deklarācija. Vairāk stāsta mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Latvijā audzēta egle tiek dāvināta jau 5. Gadu, taču šogad uz egles iedegšanu Lancastera namā bija ieradies Latvijas ārlietu ministrs, lai kopā ar nama saimnieci Lielbritānijas ārlietu ministri Elizabeti Trasu parakstītu abu valstu sadarbības deklarāciju, kas paredz veidot ciešāku sadarbību daudzās jomās. Lai arī sadarbības līgumi ir, tomēr pēc Brexita situācija ir mainījusies. Ir jāņem vērā, ka daudzi no šiem līgumiem ir slēgti tad, kad Lielbritānija bija Eiropas Savienības dalība valsts. Jāņem vērā arī to, ka ir parādījusies pilnīgi tāda jauna izaicinājumu, problēmu, jautājumu virkne, kas ir jārisina. Un ir arī parādījušās jaunas iespējas, jo mums nav daudz tādu līgumu, kur mēs, piemēram, detalizēti esam vienojušies sadarboties informāciju tehnoloģiju un digitālos jautājumos. Jo tad, kad šos līgumus pamatā slēdz, tie bija 90. 2000. Gadu sākuma gadi, kad bija daudzas lietas, bet šīs vēl nebija tik aktuālas. Šogad tiek atzīmēta abu valstu diplomātisko attiecību nodibināšanas simtgade. Tādēļ svētku runās tika īpaši akcentētas draudzīgās attiecības un veiksmīgā sadarbība dažādās jomās. Par Ziemassvētku noskaņu rūpējās Londonas latviešu koris. Atrasties šī skaistajā namā bija tik iedvesmojoši un pacelājoši vienreizējas sajūtas. Ļoti īpaši, jo pēc ilgiem laikiem šie tiešām liekas kā svētki, uzvilka tautas tērp un Ziemassvētku laiks, un tiešām jauka sajūta sanāk kopā. Iespēja justies, ja tā var izteikties, normālā klātbūtnes situācijā. Mums nevajadzēja arī maskas vilkt, mēs veicām paši testus pirms tām, un mēs varbūt izbaudījām brīvāku klātbūtni, klātesamību. Un tas notika tiešajā, nevis internetā. Es domāju, tas vien ir svinams, un Londonā tā situācija šķiet ir zem kontroles, un mēs esam labā vietā, ka mēs to varam darīt, salīdzinot ar Latviju. Latvijas egle, kas ir vienīgā Ziemassvētku egle visā plašajā Lancastera namā, grazno sēku līdz pat janvāra sākumam. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Londonas, Lielbritānijā.